par to, kāda šī diena ir gaidāma. Tad rīts jau valsts lielākajā daļā ir saulaina, šobrīd gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 4 grādiem. Diena būs saulaina, nokrišņi nav gaidām, bet tā kā valdošais būs ziemeļu puses vējuši, kas dienas gaitā pastiprināsies brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē, tad šitīs, ka ir krietni vien vēsāks. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 8 līdz plus 11, valsts centrālajā daļā plus 9 plus 10, Vidzemē un Latgalē dienas laikā no plus 7 līdz plus 10 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd gaisa temperatūra plus 4 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz plus 6, plus 9 grādiem. Diena lielākoties saulaina, nokrišņi nav gaidāmi. Pareizais laiks 7.